Mieru tev un tavam namam jaunā Dieva žēlastības dienā. Šodien ir svētdiena, un šodien es aicinu tevi saņemties, piecelties un ar savu miesu pagodināt Dievu Dieva namā, ja vien tev tas ir iespējams. Ja nē, mums ir internets, slēdz iekšā kādu no dievkalpojumiem. Es personīgi iesaku dzīvības avota dievkalpojumus, bet kas kuram tuvāks pie sirds? Bībelē ir kāda rakstu vieta, no kurienes brālis Kenets Ervīns Heigins sludināja visu savu dzīvi. Tā ir rakstu vieta, par kuru viņam tikai pārmests. Brāli Heigini, jūs visu laiku sludināt tikai un vienīgi vienu un to pašu rakstu vietu. Cik ilgi tas tā turpināsies? Un viņš mēdz atbildēt tik ilgi, kamēr jums beidzot pieliks. Un kura šī rakstu vieta bija? Marka evaņģēlijas 11. nodaļa no 22. līdz 24. pantam. Un īstenībā, līdz es biju dzirdējusi par šo Heigina svētrunu, par šo viņa atklāsmi, par to, kā viņš piedzīvoja dziedināšanu, pateicoties šiem vārdiem, es arī tam nepievēršu tādu uzmanību. Un es pieļauju, ka arī tu neesi pievērst uzmanību šai rakstu vietai tādā mērā, lai tā izmainītu tavu dzīvi. Bet viņai ir vērts pievērsties, un šodien es gribu pievērsties tieši šai rakstu vietai. Kas tur ir rakstīts? Jo patiesi es jums saku, sākas ar Jēzus atbildēja uz tiem un saka: ticiet uz Dievu. Daudzos citos tulkojumos ir teikts, lai jums ir Dieva ticības veids. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē tici kā Dievs. Kā Dievs ticēja, Dievs runāja un notika. Un Jēzus mūs aicina ticēt tieši tā, kā saka Dievs, un tad viņš paskaidro, ko tas nozīmē. Jo patiesi es jums saku, ja kas šim kalnam sacīs, celies un meties jūrā, un nešaubīsies savā sirdī, bet ticēs, ka notiks, ko viņš saka, tad viņam tas notiks. Tāpēc es jums saku, visu, ko jūs lūgdami lūgsiet, ticiet, ka jūs dabūsiet, tad tas jums notiks. Tas ir mūsu tulkojums. Man mājās kaut kur ir šis te mesiāniskais tulkojums, kur beigās ir teikts, jums notiks tas, ko jūs būsiet teicis. Un, ja nekļūdos, ir tulkojumi, kur šis ir arī uzsvērts. Bet šajā konkrētajā gadījumā vienreiz ir ticēt, un 3 reizes ir teikts par to izrunāt. Un šī tā atklāsme, kas bija brālim Kenetam Heiginam, viņš ieraudzīja, ka par ticību šajā pantā ir runāts, šajā fragmentā ir runāts vienreiz, bet par runāšanu 3 reizes. Tas nozīmē, ka mēs droši varam bēdām, nelaimēm, problēmām teikt celieties, un tās celsies, metieties jūrā, un tās tiks iemestas jūrā. Svarīgi ir tam noticēt. Un tad, kad mēs runājam to, kam mēs ticam, tad notiek tas, ko mēs runājam. Dievs visu padarīs tik bezgala vienkāršu, bet no savas dzīves var teikt, tik vienkārši tas nav. Mēs varam runāt un runāt un runāt bez ticības, un nenotiks nekas. Bet tai brīdī, kad tas iekšā noklikšķēs, kad tu būsi noticējis, tad tas arī īstenosies. Barosim sevi ar Dieva teikto, jo mēs nevaram ticēt bez runāšanas. 2. vēstulē korintiešiem 4. nodaļā 13. pantā ir teikts, ka mēs ticam, tāpēc mēs runājam. Un par ko mēs runājam ikdienā? Laikam jau Dievam ir ļoti svarīgi vispirms jau pie manis pie šī pastrādāt. Un laikam jau arī tev tas ir nozīmīgi. Tēvs, paldies par šo atklāsmi brālim Heiginam. Paldies, ka viņš par to neklusē, mums pastāstīja, Tēvs, un palīdz mums, kungs, šodien runāt
ar ticību piepildītus tavus vārdus. Jo to, ko tu saki, tu arī dari. Mēs esam tavs rupors. Kungs, palīdz mums šodien ar ticību piepildīties un runāt to, kam tu esi teicis. Nepiekrist tam, ko runā pasaule, nevienoties ar to, ko runā pasaule, ko runā cilvēki pasaulē, jo tu, kungs, esi teicis, ja 2 virs zemes būs vienā prātā kādas lietas dēļ, mans debes Tēvs to tiem dos. Es negribu vienoties ar pasauli. Tāpēc, Tēvs, es šodien vienojos ar tevi. Es vienojos ar to, ko tu esi teicis, kungs. Lai šodien notiek tava griba un tavs prāts mana brāļa un māsas dzīvē, lai tev par to ir slava, gods un pateicība, Tēvs. Palīdz man šajā lietā, lai tavam vārdam slava, lai tev gods Jēzus vārdā. Āmen. Āmen.